Iespējams revolucionāru atklājumu atjaunojamās enerģētikas laukā. Zinātnieki ir izstrādājuši pilnīgi jaunu saules enerģijas pārveidotāju uz monokristālu pamata bāzes. Tas ļauj palielināt saules bateriju liederības koeficientu apmēram 5 reizes. Šāds atklājums ļaut izmantot ne tikai saules, bet arī mēness gaismas enerģiju. Šodien konferencē, kas veltīta Latvijas valsts enerģētikas attīstības iespējām 21. gadsimta pirmajā pusē, mūsu zinātnieki prezentēja, kā paši saka, revolucionāru atklājumu, ko varot nekaunoties virzīt Nobela miera prēmijai. Ir izstrādāts pilnīgi jauns saules enerģijas pārveidotājs uz monokristālu pamata bāzes. Parasti saules baterijas nav efektīvas mūsu platuma grādos, bet jaunie kolektori, ko radījām Fizikāla enerģētiskajā institūtā, strādā visos platuma grādos, neatkarīgi no laika apstākļiem. Un, kas vēl svarīgi, arī naktī. Mēs esam iemācījušies ļoti būtiski palielināt šo absorpcijas koeficientu, respektīvi to krītošo gaismu ilgāk noturēt tajā aktīva elementā un neļaut viņam aiziet, pirms viņš nav atdevis lielāko daļu savas enerģijas. Tā kā ja viņš atdot visu enerģiju, tad liederības koeficients būtu 100%. Vai ne? Nu, mēs runājam, teiksim, par kaut kādiem 70–80%, kas arī ļoti daudz, jo pat labam tie reālie liederības koeficienti ir kaut kur 11–12%. Tas, ko mēs varam nopirkt šodien tirgu. Atklājums ļaušot samazināt saules bateriju izmēru, vienlaikus palielinot iegūto jaudu, tomēr tas, vai monokristāla plāksnes nonāks ražošanā, vēl ir atklāts jautājums. Paneļi dārgi arvien vēl visur pasaulē, un arī šie nebūs tie lētākie, tas arī pilnīgi skaidrs, bet tā ir eksporta prece un ļoti nopietna eksporta prece. Neapšaubām arī tas ir zināms pieteikums pasaulē, ka Latvijā mēs kaut ko varam un mēs kaut ko saprotam arī no tā augstākā līmeņa fizikas. Lai arī šādi no atjaunojamiem resursiem iegūta elektrība joprojām maksā dārgāk nekā atomu šķelšanās rezultātā iegūtā, konferences dalībnieki mudināja valdību atteikties no dalības Visaginas stacijas projektā, ko attīstīs Japāņu koncerns Hitachi. Ja jūs paskatīsiet tādu Fukushima 6, kas tagad bija sprādziens, tad bija plānots uzbūvēt vēl 2 atomreaktorus, 7. un 8. Un tieši tas pats tips būs uzcelts Visaginas atomstācijā. Tā kā mēs gribam piedalīties Fukushimas celtniecībā blakus Latvijai. Ja jūs arī zināt, tad Visagina atrodas 18 km no Daugavpils. Un, ja kaut kas notiks, tad pusstundu laika vajadzēs evakuēt 100 000 iedzīvotāju. Tomēr pat ja politiķi nolēmjot, ka šāda stacija ir vajadzīga, labāk esot nogaidīt. Atomstācijas arī tagad notiek tehnoloģiju maiņa, un pēc 2020. gadā jau tiks būvēti 4. paudzes atomreaktori, kur ūdens vietā